Re! Viss ēters ir te! Šodien aprit 8 gadi kopš Zolitūdes traģēdijas, kurā sagrūstot lielveikalā Maksima dzīvību zaudēja 54 cilvēki un vēl daudzi tika ievainoti. Ja otro gadu cietušos un upurus Zolitūdē piemin klusi un bez lielas pulcēšanās, tomēr kai gadu sagrūšā lielveikala vietā gulst ziedi un svecis. Vairāk Vitas Anstrates reportāžā. Pirms 6 vakarā, laikā, kad notika pirmais jumta nogruvums, sirēnas pilnā jaudā iedarbina valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests. Arī viņi šeit zaudēja kolēģus, draugus, jaunus vīriešus, kas savu dzīvību atdeva cenšoties izglābt citus. Arī Solvita toreiz strādāja ugunsdzēsības un glābšanas dienestā. Nu, mēs viens otru visi pazīstam pa lielam. Kā jau katru gadu nākam šeit uz piemiņas vietu. Atmiņās kavējamies, uzliekam svecītes, satiekam citus kolēģus. Starp svecītēm arī ziedi un bērnu rotaļlietas. Jau otro gadu pandēmijas dēļ nekādi publiski atceres pasākumi Zolitūdes traģēdijas piemiņas vietā nenotika. Cilvēki nāca individuāli, nolika svecītes un ilgi šeit neuzkavējās. Visi redzēja kurtiski no loga. Šausmīga traģēdija. Žēl, ka tā notika. Žēl radiniekus. Teiksim, mums paveicās, neviens nav gais bojā no mūsu paziņām, bet nu, iedomāties, ka šeit nāk cilvēki katru gadu un līdz mūža beigām nāks atcerēties savus draugus, dzīvenes locekļus. Skumi. Jums bija ar kāds radinieks, ja? Brālis. Zaudējums aizvien ir pārāk smags. Kādam brālis, kādam māte, kādam mīļotais. Ir pagājis vesels gads kopš pirmās instances tiesas pilnā sprieduma publiskošanas, saskaņā ar kuru par vainīgu tika atzīta viena persona, ēkas būvinženieris Ivars Sergets. Šī gada laikā prokurori, Sergeta advokāts un daļa cietušo, kas vēl ir spēka pilni cīnīties par taisnīgumu, spriedumu ir pārsūdzējuši, un līdz šim notikusi tikai viena tiesas sēde. Jau 8 gadus mūsu valstī nespēja atrast un notiesāt slepkavas. Tāpēc esmu atnācis un turpināšu nākt katru gadu. Šeit nomira viens man tuvs cilvēks. Viņam bija tikai 26 gadi, tepat dzīvoja, nu pat kā bija aprecējies. Tādas lietas notiek cilvēku nolaidības dēļ. Vita Anstrate, Krišjāns Leitis, Latvijas televīzija.